Interesants vāfeles. Es zinu, ka eglīti. Kafija. Redzieties. No. Kāzas špecle. Mit. Siera. Sieras labi apraisu. Arī, kur ir rosa cvībā. To es izlasīju. Labi, viņš ir špecle apcvībā, bet ar... Jā. Vajadzēja savu krūzīti paņemt līdzi. Gļuvainam. Nu, apelkunču. Jā. Oi, mēs šitā neko neņemsim. Nu, tad ejam. Nu, tad ejiesim centrā. Jā. Nu, o, te var nopirkt to krūzīti. Krūzīti maksā laikam eiro 50 bija, ja? Krūzīti eiro 50 maksāja. Var atstāt sev. Vai nu nodot atpakaļ. Jā. Nu. Tie, ko var nopirkt krizantēmas. Jā. Nu, iesim tur, jā. Varek, var apsēsties, atpūsties.